Labvakar, darbie draugi! Gribēju padalīties ar šīm te, kā saka, pārtikas briesmām, ko tukums nu mums te slavina. Gribēju, kā saka, cept kūku un lietot, nu, kā saka, drusciņu lētāku skābā krējuma vietā. Bet, nu jā, redzat, šeit ir pat rakstīts, ja, bez transtaukskābēm. Tālāk griežam otrādi, un kas tad nu mums šajā te paciņā ir iekšā? Tā tad sastāvdaļas vaipiens, augu tauki, palmu eļļa, riekstu kodoleļļa, kokos riekstu eļļa, modificētā ciete, piena, olbaltumvielas, pārtikas želantīna, emalgātors E471, E450, krāsviela, beta kerotonīns un krējuma aromatizētājs, piens kā baktēriju ieraugs. Paskatījos visas šīs te vielas, tās E-vielas, darbie draugi, tās ir aizliegtas pārtikā ražot, pārtikā lietot vielas, kas izraisa sirds slimības, koronavaskulārās slimības, izraisa kancerigēnās vielas, izraisa vēzi. Tātad lūdzu padalieties ar šo video, lai nu tukums slavina paši, ko viņi grib, bet lai nu nāvi nenes saviem cilvēkiem. Lūdzu, pat ja jums nav naudiņas, nepērciet šo te produktu. Jo šīs te produkts vienkārši iet. Dārgie draugi, lūdzu padalieties ar šo video, ar saviem draugiem un ar saviem tuvajiem, lai visi cilvēki uzzina, ka pārtikas veikalos nedrīkst pirkt visas preces un arī jālasa ir uz ar maziem burtiņiem, kas rakstīts. Jo Latvijā tomēr un pasaulē nu, cilvēkus grib noindēt kādam vai farmācijas biznesam vai kādam citam, bet tas ir ļoti izdevīgi, ka cilvēki slimo un cilvēki mirst. Esiet veseli, esiet stipri. Mani sauc Dace Veingartnere. Piesakojiet šim kanālam un padalieties ar šo ziņu, lai jums skaists vakars.